Vienaldzīgs koncertā nepalika neviens, jo no pirmās dziesmas koncerta klausītāji pametuši sēdvietas, lai dziedātu un dejotu līdzi. Gan gados jaunākiem, gan vecākiem katram ir savs stāsts, kāpēc Juris Kulakovs viņiem ir tik tūs. Pērkons ir pērkons, tā ir mana jaunības mūzika, mēs visu viņus cienām, un Kulakova Daļarada ir īpaša, vēl no tiem ogras laikiem mēs viņus cienām, tāpēc mēs arī šovakar esam šeit, lai viņus pieminētu. Tā ir mana jaunība. Pērkona laiks, tas bija tie gadi, kad viss notikās. Cik vien varēja viņu koncertu apmeklēja visu mūžu, jau no pašiem sākumiem. Pagājušā gada bija pēdējo reizi saldu. Viņš uzstājās un tā palicis atmiņā ir, cik tas bija jauki. Koncertā kopā sanākuši daudzi Latvijā zinām mūziķi. Ainars Virga, grupas instrumenti un Da Gamba, protams, arī Kulakova grupa Pērkons un arī Uldis Marhilevičs, kurš jaunības draugu atceras ar smaidu. Tagad tieši gatavoties koncertam, atkal kaut kā uzjundīja ne tikai tās atmiņas, bet tas, ka tā mūzika patiešām ir dzīvo gadu desmitiem, un tas jau vien ir rādītājs, ka tur kaut kāds kods ir iekšā, un kas cilvēkiem ir tūs un mīļš. Dziesmas spēlētas gan jastrākas, gan mierīgākas. Ar skaistu vijola spēli uzstājās arī Jura Kulakova meita Justīna Kulakova-Sipņevska, kura koncertu klausītājiem lika pat aizturēt elpu. Emocijas ir ļoti plašas, gamas emocijas. Protams, es esmu tā kā pateicīga par to, ka šis koncerts ir, par to, ka publika ir tik silta un klātesoša šajā pašā laikā. Protams, ir jātiek pāri kaut kādām nostaļiskām jūtām. Vai Jurim Kulakovam patiktu šis koncerts, ja viņš nākt un skatīt? Noteikti. Es domāju, viņš pasmaidītu un teikt, Vēlēm no šeit, par vispār, kas tur notiek. Ok, tad vēl turēt. Aleksandrs Traumingus Graudiņš, Latvijas televīzija.